Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Es esmu priecīgs. Man ir īstais krēkls randomā. Tu mikrofonu pieliek, lai krēkls runātu? Jā. Ej, bet zini kā, man nospīdēja no rīta, ka man būs ziņām jāatceļ. Es tieši iepriekšējā vakarā domāju, pats kaut kā baigi nav daudz ko stāstīt no rīta. Jā, tur zini, Šiloviņš un tā, tur, nu, tur baigi nekā nav. Atver acis naktīs pamodos, ja bērni atnāca, nu, gulti gulēt. Satur atur vaļā, o, kas tu te ir telefona? Opa, rekur, ātrā ziņa, čik čik, blūgera kungs ir aizmainījis. Man kās, o, baigi labais, stiliņš ir aizmainījis. Tad skatās, pret ko viņš ir aizmainīts? Un tadās, bā, tad noteikti kaut kas būs vēl. Un zini, cik grūti bija iemīt pēc tam? Jo tas bija tas mirklis, ka notiek. Tagad notiek. Dzīvo tagad, ne? Es iemīgu, pamodos un skatos, ir turpinājums visam tam stāstam, Pittsburgas stāstam, bet Bļūgeram viss superīgi. Super, maiņa, beidzot maiņas. Un vispār, iepriekšējie gadi bija tik bēdīgi ar visām maiņām. Es skatījos, patiesībā, tādu nelielu skaudību arī uz citām Ziemeļa Amerikas līgām, ka tur viss notiek maiņām. Tu tas ir par NBA, jo ja par NFL, tad NFL, man liekas, arī es uz NHL ar skaldību. Es taču līdz NFL vispār. Pēdējos gados ir NFL maiņas, bet tur agrāk bija tā, ka nu, vispār nekad nekās. Nu, tā, tur, bet, sezonas laikā. Bet tagad šogad tu vienkārši skaties vienu, otru, trešā, ceturā un visas garšīgas. Ir diezgan sarežģīti izsakot līdz pat. Jā, un ļoti garšīgas maiņas. Un nekas skaties... jau tuvu nav beigām. Nu, es nezinu, iespējams, kad jūs skatīsieties, klausīsieties, varbūt jau... Maiņu deadlines būs pagājis, bet pagaidām laiks vēl ir pietiekami līdz 3. Būs vēl, martam. Un būs vēl. Mēs ierakstam ceturtdienā un līdz sestdienai būs vēl kāds lielais skaļais darījums. Bet kas mums vēl ir pirms, kā mēs tā kārtīgi lecam iešā hokeja ūdeņos? Mums ir kaut kas jāizrunā vēl tās. Arpas hokeja tematikā? Jā. Es vienkārši tā, mēs ielicām uzreiz uz Viva Las Vegas un uz Elvis. Nu, tas tās uzreiz svarīgākais. Labi arpas hokeja. NBA. Jamorantam neiet labi. Not good, piekāp sīko. Vai bija tā, ka mēs runājam, ka mēs to nerunāsim? Nē, nu, un pa to... Nu, ka Džāmārats izmērēja 17-gadīgu bērnu, tam pistīgi viņam sejā bāzes dies, kāpēc NBA viņam neļauj spēlēt. Surprise, surprise! Tur suspensions varētu būt abnormāls. Tur tāds Gilberta Renas type of mood. Es teiktu, ka šitais ir sliktā. Kāds to nofilmēja? Es nezinu, ja godīgi vai ir video. Gaņ jau sāks tiesāties un ņemties. Bet zini, kā parec šādās lietās ir? Sākumā ir, tu izlasi virsrakstu, izlasi ziņu, un tev ir, oh, fuck, slikti. Un ja ir video, man liekas, nav tāda keisa, kur tas video palīdzētu tam, kas tiek apsūdzēts. Tas video parasti padara visu vēl sliktāku. Un izrādās, ka Džāmaros pa seju dabūja sāku. Kas viņa gangster imidži vienkārši. Nē, man tā visspilgtākais ar NFL bija tāds spēlētājs Reis Rais. Ui! Ļoti sen parādījās ziņa, ka Reis Rais ir iekaustījis savu draudzeni. Jā. Tā kā, ok, labi, nu, iekaustīja savu draudzeni. Un man liekas, ka viņam pat nekādu diskvalifikāciju neiedeva NFL sākumā. Vai, ja iedeva, tad varbūt 4 spēles. Kaut kas tur mīksts bija. Bija, nu, tā diezgan mīksts. Bet nebija tā arī, ka baigi sabiedrība cepās par to, ka būtu, o, cik, nu, kā tas prātīgi. Bija? Tas bija sen, tas bija tiešām sen. Es teiktu, face-offs nebija vēl noteikti, tad jāpamēklē kaut reizi. Tā mērā. Face-offs vēl nē. Man liekas kāds 16. Gads. Atpakaļ. Kaut kas tāds, 16. 15. Varbūt 14. Face-offs ir tā līnija, kas ir ļoti sen. Atpakaļ, zumā, saka, nu es biju kādu laicu, jā, bet zumā, bās 2004. Kaut kāds, 2005. Es pat 2016. Runā. Nu, ļoti sen, tā kā es teicu. Pāk, tas ir pre-covid era, jā. Ā, vispār, tur vispār mēs vēlkam šitā. BC tas ir. Aldis vēl bija advokāts tikai, nu, tajā laikā. Jo. Ā, un tad parādījās video, kur viņš liftā to draudzeni, nu, reāli izslēdz. Nu, reāli izslēdz ar to. Ba-bam! Bet, nu, tev tā, ja es pareizi atceros dāmu, viņu sita, viņš tā kā turējās, neizturēja un bum, vienu āķi ielika un tam. Viņa bija done. Un jā, tad Džekam karjera arī beidzās. Tāpēc es nezinu, vai Džā ir video. Bet diez vai tas palīdzēs. Diez vai tas palīdzēs. Es neredzu, kāds varētu nākt par labu. No, ja man būtu šāds video, es viņu tagad nelaistu ārā. Paturētu? Protams, apstīties, kā iet. Nu, cik ļoti man viņš bija. Ja tu būtu Rihards Gromuls tehnics un tev būtu tas video, tu viņu tagad nelaist ārā. Protams, ka nē, nu kā loģiski, taču tu sāc tāds dīlot. Cik tu viņu pārdod? Pirmkārt, ja sāk kasīties, tad tu cel ārā. Jā, nu tagad tev iet slikti. Tu tāds, ui,
Video. Pasties, kas man kabatā atradās? Kas tad te? Pasties, kas nopostojās internātā? Vai. Vai tie? Labi, vēl par dumām lietām. Pirms mēs pie NHL tikai ceramies klāt, jo nu, tad tas būs... Bet rietumos ir problēmas, jo nav džā vairāk. Viņš teica, ka, viņš, ka viņam nav problēmas, bet tik problēmas. Jā, tas bija pirms Durants nonāca rietumos, pirms Kairijs nonāca rietumos. Vecas ziņas. Face-offs tad gan vēl bija jau. Vienalga vecas ziņas. Man tas liekas, ka Memphisai, nu, visu, sezonu galā. Bye-bye, hatā, čau, žēl, bija forši, prieks jūs redzēt. Varbūt jā, man nepatīk, man nepatīk šis scenārijs. Jau nepatīk. Nu, kā es ceru, ka iznāks video, kur viņš pats sēja dabūja. Labi, es tev varbūt man tev sanāks iepriecināt ar šādām ziņām. Tad, vai tu esi pasakojis līdz Latvijas hokeja čempionāta play-off spēlēm? Tās ir lietas, ko tev ziņās nestāst. Jā. Nav sanācis. Šodien vēl nebija. Nav sanācis. Nav sanācis, viss kārtībā. Bet ļauj man minēt bomži. Par to arī vēl būs viens stāsts, ja? Nu, zin kā. Kā to ņem? Es nezinu. Nu, Azar, mēs gribējām sevi piemest klāt Viļņas Hockey Punks komandai. Jā. Vaiks tūlbi. Viļņas Hockey Punks radās viens pīdošs ideja pirms play-off spēles pret Mogo. Viņi laukumā izlaida spēlētāju, kurš nav pieteikumā, nu, zem sveču vārdu. Viņš vispār nav čempions, viņš vispār neeksistē tajā komandā. Viņi tāds play-off spēlētāji. Viņi izlaida viņu laukumā, play-off spēlē, nospēlēja play-off spēli, loģiski dabūja pa pakaļ, jo, nu, viens hockey punkts spēlēja pret Mogo, pret vienu no favorītēm. Un tagad 500 eiro sots komandai, trenerim 5 spēļu diskvalifikāciju, tam spēlētājiem arī 5 spēļu diskvalifikāciju. Bet kas man liekas pats dumākais tajā visā, tas spēlētājs, nu, labi, es negribu teikt, ka viņš ir slikts spēlētājs. Bet viņš, nav, nu, viņš nebija vilcējs. Viņš Eksistā, nebija darītājs. Viņš nevar tas būt bija 16-gadīgs puika. Jā, viņš nevar būt nobriedis spēlētājs. Viņš nevar būt es tikai tas saklausu. Nebija lietuvies konors bedārts. Nē, varbūt, ne. Tas bija, varbūt tas bija tieši lietuvies. Es šajā situācijā tikai dzirdēju uzvars. Tikai uzvars dzirdēju. Tikai labi lēmumi. Tikai labi lēmumi. Bet es vienkārši domāju, nu, kur tev ir motivācija pieteikt spēlētāju, kurš es spēli neredzēju, es nezinu. 5 spēles. Bet es lasīju, ka nu, viņš tā reāli ar sportiskajiem panākumiem uz ledus nu, baigi nepalīdz. 5 spēļu atvaļinājums uzvars kā trenerim. Treneris dabūs jau 5 spēļu, jo sots, man liekas, ir klubam jāmaksā. 500 eiro klubam jāmaksā. Ne, trenerim 5 spēļu diskvalifikācija ir. Tu nevar, tu nesaņem tu, naudu. Tas ir tavs lēmums, laist laukumā spēlētāji. Nē, es vienkārši domāju, vai finansiālais. Ne, finansiālais, ne, nu kur tu puikam 500 eiro atņemsi? A trenerim? Trenerim, man liekas, ka nebija. Tur bija kluba. Man liekas, ka tikai... Nore, 5 spēļu atvaļinājums. Varbūt tur ideja bija sēkojoša. Viņi zināja, ka viņi iezāģēs normāli mogucim. Nu, jā, skaidrs, ka viņa... jā, tā bija otrā lietā. Tehniskais zāģis ir 0,5. Viņi domā, abasītī divas spējas summā skaidrs. Viņi varbūt, zin kā, nebija nolikums latviski. Viņi zina, neiebrauc, varbūt, zin kā, domā, trīs spēles, trīs spējas summā, 0,5 pirmo pasēsim. Viņi domās, ka visi čil un tad paņemsim. Pagai, tur ir trīs spēļu summā? Nu, nē, taču es saku, ka nu, basītī, taču tev kaut kādās basītī, summās. Jā, jā, tur, jā, jā, jaunietis 16 gadu. Dabūja labu praksi. Viņš dabūja labu praksi, jā. Es kas tur slikts ir? 500 eiro, nu pa 500 tātad eiro. Jaunietim ir 5 spēļu diskvalifikācija no Latvijas čempionāta. Nu, bet nu, viņš nespēlē pirms tā. Lietuvas finālā varēs ākalīs iet laukumā. Bet viņš ja nekur nebija pieteikts. Nu, viņam jau, kas viņam tur diskābēlis piecām spēlēm bijis? Es tā kā, tas ir tā kā, man iedod diskābēli Olibet līgā no 2 centu komandas, ja? Labi, jā. Bet paskaties, taču Latvijas līgā arī iepriekš, ka tur bija visi tie kautiņi zemgalē un tā tālāk. Atceros, kad te aizpagāju? Zemgalē vai ogrē? Fanes zemgalē, bet ogrē toreiz. Atceros aizpagājušu sezonu, kad tur arī bija spēles beigas, un tur tā kā arī izkapti viens. O, bāc, jā, viņš, ka, bet viņš, ka, viņš es atceros, tas Džeks nākamajā, nu, nākamajā sezonā, sezonas pirmajā spēlē bija laukumā. Viņi skatās, šitā var darīt. Izlaid laukumā, kaut kas pasties, kaut kas paies laikas. Es teicu, ka tas bija sliktāk. Tas bija sliktāk nekā. Protams, ne, nu, šis ir tā, nu, vienkārši slikt. Es vienkārši meklēju, kāds var aizdomāties līdz tam. Es, man ir grūti saprast to, kā tu nonāc līdz tādam secinājumam. Kāds varbūt nodomāja, ka ir ielicis pieteikumā. Kāds varbūt kādam viņu vajadzēja ielikt pieteikumā. Tas varētu viņš bija treniņos ar komandu. Kāds nedadomājās par to, ka jau kāds varbūt aizmirst kaut kādu pieteikumu aizsūtīt. Tas, es nezinu, es tā tas pieņemu. Ir, tas, man liekas, ir vienīgais, nu, kur kaut kādu loģiku var atrast apakšā, kā tā gadījās, ka nu, vienkārši misunderstanding, zin, tur nebija ieteikts pieteikumu. Bet tā ir tā dīvaina liekas, nu, kur tu play-offos pēkšņi Džeku, kurš reguļarkā nav spēlējis vispār. Bet nu labi, mēs nezinām, kāda ir viņas aiz Hockey Punks kluba situācija, iespējams, ka tur vienkārši vajag elpojošu hokejas cilvēks, kas māk uz slidām nostāvēt, iespējams, vajag
Tur Dairis Bertāns varētu palīdzēt, ja viņš tagad nespēlētu sevinā pasīt. Citi, jā, bet Latvijas čempionātā, nu tur pirmās kārtas īsumā aiziet caur, nu tur viss ir skaidrs izņemot vienā sērijā, Prizma pret HS Rīgas, gan tic, ka Prizma tāpatās ir pieredzīt, paņems jaunos džekus. Nu, tā kā, tā skatoties uz priekšu. Tā, bet, principā visas sērijas izņemot šo vienu būs bez intrigas, tā kā vispār. Ja vienīgi Zemgales otrais sastāvs nebūs pēkšņi labā līmenī, bet viņi šim ir rādījuši, ka viss ir kārtībā, viņi var spēlēt. Nu, līdz ar to gaidām, es ar nepacietību gaidu jau pusfināls. Šito kārtiņu ātri vajag iziet cauri. Tā viena sērija, lai aiziet uz piecām spēlēm, Prizma izspēlējās ar HS Rīga, bet ātrāk pusfināls, un tad jau būs īstais hoķīts klāt. Tā, visi izlikām savus ārpus NHL sāpes ārā. Nu, mēs jau tikai hokeja sāpes gribējām izlikt, ārpus hokeja sāpes, bet mēs aizgājām veiksmīgi pie hokeja. Jā, jā. Bet no runājot vēl par futbolu. Par futbolu? Jā. Otrdien aizgājis svaru zāli, ko es tur redzu. Ā, jā. Jurijs. Treneri. Treneri redz. Man liekas, viņu vienkārši kā treneri vajadzētu uzrunāt. Jā. Šis vienkārši treners. Pundur treneri. Cik īsi? Nu, nav tik īsi. Tu tas česim, mēs taču bijām toreiz. Nav viņš tik īsi. Jā, es biju 7 zāles paņēmis ribās. Nu, ne jau 10. Minūtē. Mēs sēdējām. Mēs sākumā stāvējām. To tu vairs neatceries. Pamācīja man metiens. To es redzēju. Viņš tev mācīja metiens. Es redzēju. Nu, bet tehnika eksperts. Es redzēju, jā. Tehnika eksperts. Es domāju, viņam sanāk labāk mest basketbola bumbu vai aliņu. Tas viņam būs jāuzprast nākamreiz. Tot nākamreiz pajautā, kad jūs varu zālieties. Bet viņš man grīzē. Bet respekt, Džeki, ir jau Marts, un jūs vēl ejat uz kačalku? Nu, bet. Cilvēki paliek mazāk? Tur ne. Tur tā daļā. Tur, tas nav My Fitness, kur mēs ejam. Lemon Gyms ar tas nav, jā? Nē. Tas ir tāds. Tas pie tādi nē, tas ir Kaizens. Ikstāna. Ā, ok. Izlas trenē. Jā, sapratu. Jā. Ok, labi. Pie nopietni, pie atlēti. Ai, labi, tu Latvijas amatieru basketbola leģenda, kā es tur dzirdēju, ka tevi dēvē. Jā, Latvijas amatieru basketbola leģenda. Tā viņi saka. Bet zini, tu nevari vēl būt leģenda. Tu vēl nevar būt leģenda. Tev vajag kaut ko... Tu zini, ka tu ārpus laukuma tu sāc palikt par leģendu, nē, bet tev laukumā vajag izdarīt kaut ko tādu. Nē, tur ir pārāk augsti griezti, tur ir kramiņš. O, jā. Tu... Labi, pārtrauksim šīs sarunas, par ko cilvēkiem nav pilnīgi, tā kā... Pilnīgi nemazākās nojausmas. Es domāju, ka 4 vai 5 saprotu. Ierakstiet komentārā, ja es sapratat, par ko es runāju. Visi tie, kas saprot, ierakstiet lūdzu komentārā. Tas būtu lieliski. Tātad, NHLs, tu vēl kaut ko gribēji atkal? Jā, man vienkārši bēl, ka mēs aizmirsīsim BCF līgu, tāpēc izdaram to tagad. BCF līgu tagad? Jā, BCF līgu izdaram. Nu, izdaram ātri tagad BCF līgu. Jauns mēnesis, jauna BCF līgas spēle, dodieties bcflīga.com, meklējiet face-off Marta līgu, piedalieties, spēlējiet, un, kā zin, varbūt labākie dabūs balvas. Što tā man pateica? Varbūt labākie dabūs balvas. Jā, nē, es kā principā labākie dabū balvas, jo tu neesi konkursa organizators. Sakārtoju to jautājumu. Paldies, viskārtībā. Labi, pirmais jautājums. Teodors Bļugers, debitais Vegas sastāvā 4. Marta spēlē pret New Jersey Devils. How about no? Es ar teikšu nē. Es domāju, teikšu, ka nebūs. Jā! Priekš latviešu. Es domāju, ka nebūs. Jā, tāpēc, ka īsts laiks vajag drusiņu. Man nav. Drusiņu adaptēties. Bet nevajag. Kāpēc to viņi tur ņēma? Ņēma uz Stanley Cup izcīņu. Nu, bet redzi, aizsardzības spēlētājs. Viņš ir aizsardzības, nu, tā kā savā zonā jāspēlē. Pret New Jersey Devils teorētiski varētu sistēma. Nodarēt. Sistēma. Nē, nu, jā, bet tev jāzina sistēma. Tu nevar ielikt tiešā. Nu, uzbrukumā būtu vieglāk, ka viņš būtu tiešām playmakers nekā otrā pusē. Tātad mēs sakam, nē, tehniķis saka, ka jā. Otrais. Lozana regulāro sezonu Šveices čempionātā noslēgs precīzi 7. Vietā. Lucky 7, tu saki, jā. Pagaidīšu, ko Toms pateiks. Lozana turpina vinēt, jo 5 pēc kārtas ir uzvarējis. Viņiem ir līdz 7. Vietai 4 punkti un Friburgu riktīgi bremzē šobrīd. Es teikšu, tad nē. Tad, tur jā, nē, 4 punkti. Divas kārtas palikuši. Jā, es saprotu, nē, es tev saku, nē. Es ļoti gribētu, ka Friburgu nākamo zaudē. Un Lozana uzvar nākamo. Tad tā starpība ir, nu, saprot, jā? Jā. Maza. Bet tad varbūt nebūs Friburga galvenais āķīts. Galvenais āķīts būs pati pēdējā kārta ar Cūgu, kas jau ir 6. Vietā. Un tad viņi ar Friburgu kopā ieliks iekšā un Cūgu istums ārā. Es lieku, ka Lozana ir 6. Nē, nu tas ir to bišķi 7. Vietā. Bet pagaidu, Cūgu tik neistums ārā no sešanieku. Tu taču pats tam netici. Nē, es pēc saku 7. Vietu. Tu pēdējā spēlē nospēlēs, varbūt tīro uzvariņu nebūs, bet tur samiksēsies, kā saka.
Būs Lucky 7. Būs Lucky 7. Ok, labi. Trešais. Vai Mogo pret Punkiem tehniķi būs vismaz 7 Lucky 7 vārdus gan sērijas otrajā, gan sērijas trešajā spēlē? Mēs Punkiem nebūs galvenais treners un nebūs 16-gadīgs Džeks. Jā, tikai uz... es saku, ka jā. Nu, tur pāries pāri. Tur bez lielām problēmām. Būs 7. Jo, 7. Nebūs? Būs. Ankipāna, septiņnieks. Labi, ceturtais jautājums. Columbus Blue Jackets spēlē pret Sietlas Kraken. Mači sākumā vārtus sargās Elis Meržzīkins. Nu, man liekas, diezgan izī, jā. Pēdējo spēli viņi uzvarēja. Elis aizvadīja ļoti labu manču pret Buffalo. Sastāvu nemainīsim. Jāspēlē. Jātur uz viņu. Jātur uz viņu. Elvim ir jāspēlē. Elvis bāc... Labi, noslēdzošais, piektais. BC Flīgas jautājums. Zemgale uzvar abas spēles pret hokiju. Jā, jo viņa iepriekšējās spēles, gan hokiju pēdējo spēle, tāpat arī Zemgale pēdējo spēle, normāli iezāģē ir gandrīz divci par skaitli. Tagad jānāk apakai, bet Zemgale ir, manuprāt, resursi, viņš bišķi labāk šeit. Es domāju, ka sadalīs. Savāks abas divas. Redzēju, Mestas līgā bija Winter Classic spēle. Smuki īsti. Es bildes tikai redzēju. Jā, tā kā arī Zemgale bija Rovaniemi, tur viss bija smuki. Tur šis ziem ir Rovaniemi. Man patīk, ka sagrākas Rovaniemi. Kā nu, ne, gluži uz Rovaniemi, bet caur Rovaniemi. Aizlidoju līdz Rovaniemi un tad tālāk vēl stundu ar autobusu. Ja mēs Zemgales to spēli pirmo, kas bija Rovaniemi, bija 1800 cilvēku klātienē. Rovaniemi ko citu darīs? Vai neies pie Zemesāka vecīšu vai es hokeju? Tad divas, nu, tur vēl ir šo to, ko padarīt. Kaut kāds 100 km līdz šņabļu veikalam. Tur ir ko padarīt. Tad izāk hokeju, lai varēs kaut ko noorganizēt. Tā. Tehniķi, Zemgale, hubs spēles. Nu, bet protams, nu. Nu, ok, ejiet arī jūs uzspēlēt BCF līgu, bcflīga.com. Tur face-off līdziņu meklējiet jauno Marta. Un tad griežat spēlēt un pusbālās! Bet labi, es teiktu, ka balva ir tā, ka Teodors Bļugers ir nonācis Vegas Golden Knights komandā. Balva tā ir mums visiem. Labi, ja jūs esat tie hokeja draugi, kam hokejs, nu, tā kā ir pasaules čempionāts hokejā, tad ir liela mēslu kaudz un vispārējais. Tad jūs tas varbūt neiepriecina, jo es domāju, ir diezgan droši tagad teikt, ka Teodors Bļugers pasaules čempionātā nespēlēs. Tev nepat... No, ja tur pirmā kārtā pēkšņi neizkrīt. No jā, no labi. Bet zin kā pagājušo gadu var izkrīt. Pagājušo gadu var izkrīt, nebrauc. Tur bija tā skumīga tā pēdējā 7. spēlē. Tur bija tā diezgan sērīga. Bet okay. New York. Es no rīta, ja, es jau arī ziņās teicu. Tēdis var sēdēt mierīgi krēslā. Kā es uz galdu? Viņš ir playoffos šobrīd. Viņš šobrīd ir playoffos, ja viņu vēlreiz fiks neaizmēr kaut kur projā. Šito patram prātā, jo tie komplektiņi pamazām veidojās, tāpēc, kur varētu turpināties. NBA, bet tur arī nebūs. Es iedomājos, ka NBA man liekas ir tāds noteikums, ka tevi nevar aizmainīt vairākas reizes, bet man liekas, ka tas nav aktuāls vairāk. Bet okay, tas nē, nu, tas ir jūcīgi. Bet okay, redz, Teodors Bļugers, viņš ir nonācis burvīgā komandā, līdz ar to mēs aizmirtam Pittsburghs Penguins. Sākumā cilvēki bija šokā īstenībā par to, kāpēc ir šāda maiņa. Protams, ja tu uz papīru uzliec to maiņu, pašu pamata maiņu Bļugers. Ja kind of doesn't make sense, vai ne? Nu, tas nav, un tāpēc es saku manas reizes naktī, bija skaits, tur būs interesanti. Un tā, ka parādījās Granlunds, tad likās, nē, nu tas ir tā kā legit variants. Bet tajā pašā laikā viņi liek uz tā kā vairāk, nu, uz rezultativitāti. Man gan tā liekas, sāk ka... izskatīties, un es nezinu. Nē, es, nu... es neticu, ka tas ir pareizais ceļš. Pittsburgh es neticu, ka dara pareizi šobrīd. Es arī tā aizdomājos. Okay, labi, mēs samainam tēdi pret Granlundu. Skaidrs, ka Granlunds uzbrukumā nu, tas ir kalibrs, vai ne? Tas ir Džeks. Man liekas, ka Pittsburgh šausmīgi tic Tristianam Jarry. Jarry ir pareizi, tā viņi izrunā. Vārtsargam domāju, jā, Tristianam Jarry. Man liekas, ka ļoti liela ticība ir viņam, ka ok, mums ir Varočiks, kas mūsu var Stanley kausā pavilkt, pirmām kārtām ievilkt, jo vēl ir jāpacīnās par to vietu Stanley kausā, un mums ir tas vārtsargs, ar kuru mēs varam aizspēlēties, varbūt, ka nu tad sakoncentrējamies uz uzbrukumu, cerēsim, ka vārtsargs pavilks vairāk, un uzbrukumā mēs spēsim damest, vai ne? Zini, kā īsāk sakot, ja tev vārtsargs neķer, tad mēs redzam, tev varbūt pasaules labākie uzbrucēji komandā, jā, bet vārtsargs tāpatās nevar izcīnīt Stanley kausu, ja tev vārtsargs neķer. Pagaidām. Pagaidām. Tas ir tikai pagaidām. Jā, bet tā kā ar to būs par īsu, to būs stīpri par īsu. Es domāju, tā rezultativitāte arī, no okay, kēm viņi tur iekrāmēs iekšā tajā top 6-niekā. Nu, Teodors Bļugers, es jau sezonas laikā teicu, pirms Bļugera
un pēc viņa savainojuma, kad viņš atnāca apakaļ, sastāvā kāda bija Pitsburgas spēle mazākumā un vispār aizsardzībā un kā tagad. Jo, jo tas, ko dara Vegas, tas ir pavisam skaidrs, jo patiesībā, tā, kuras te bija piefiksēs dažas statistikas datus par, piemēram, to pašu tēdi, viņam, piemēram, viņš savu maiņu iesāka šo sezonu ar, proti, savu aizsardzības zonā stipri biežāk nekā uzbrukumā. Nu, loģiski, vai ne? Bet Jā. Cik bija liela tā atšķirība? Uzbrukumā viņš savas mājas iesāka 16% gadījumu. 16%. Saprot, ka viņš uzbrukumā, viņu tā kā nav vajadzīgs. Viņam viņš labi iemetienos, ok, forši savā zonā tā, kad ir svarīgi spēli uzvarēt. Viņš ir tur, kad viņi ir pareizajā situācijā, pareizajā brīdī. Un viņu izmantoja ļoti labi šajā sezonā. Tāpēc man liekas, ok, Ronis Hekstāls šitādu gājienu izdara, Bet viņi iešāv savu aizsardzībā. Man liekas, nav arī gluži tā, ka pilnīgi no zila gaisa tas, ka tēda aizmaina prom. Jo tur Redditā bija ieslīdējis Pitsburgas šitajos te forumos. Tur parādījās teorijas, ka tēdis varētu būt viens no tiem, kas tiek aizmainīts tuvojoties maiņu darījumam. Jā, jo viņam līgums beidzās, viņam būs jāpārstās līgums par kādām naudām. Varbūt tur diskutē, skatās, ko Vegas tādā ziņā bišķi brīvāk komanda. Vegasai ir daudz. Vegasai ir lielākas iespējas līdz ar to. Vispār Vegas, man liekas, ir Vegas un Sietlis Kraken. Kāda noteikuma bija Vegasai ienākot līgā un kāda bija Kraken? Jā. Pilnīgi divi dažādi. No kļūdām mācās. Jā, tev, tu vienu uzreiz iet, tā kā, op, mums ir rekord. Komanda uz 10 gadiem, kur viss būs ok, un otriem, nu, jums tur vajadzēs bišķiņu veiksmīti, jums jāpacīnās, jaunieši būs. Nu, ok, līga tā no kļūdām mācās. Bet šis ir lielisks, katrā ziņā lielisks gājiens Vegasai, domājot par titulu, viņiem joprojām ir pilnīgi visu, lai to izdarīt. Bet labi, kā tev liekas, ko tas nozīmē tēdiem? Kur tēdis būs Vegasā? Es jo, ceturto maiņu redzu, vai, zin kā, varbūt, ka viņi ieliek beigās trešā maiņā tur ar Keselu kopā. Varbūt. Viņš nebūs, kā mēs zinām, kur viņš nebūs. Vai viņš būs trešajā, ceturtajā maiņā, vienā vai otrā, bet vai es tagad varu pateikt, kurā vietā viņš būs? Nu, nē, jo viņš ir ļoti vērtīgs spēlētājs, tieši domājot par aizsardzību. Viņam ir jādod tās savas minūtes, un tā, ka viņam dod stabilas minūtes, viņš arī viņus tiešām ļoti labi var atstrādāt. Tāpēc es domāju, ka es gribu cerēt redzēt trešajā maiņā, bet es domāju, ka viņš ceturto maiņu spēlēs. Kā tev patīk tas, ka tēdzis tagad ir nonācis komandā, kur, tu man palabojies kļūdus, jo iespējams es nepareizi atceros, bet ja mani atmiņa neviļ, viņš tagad ir komandā, kur, kā tu sezonas sākumā teici, ir spēlētājs, kas ir ģērbtuves vēzis, locker room cancers, Jack Eichels. Mm-hmm. Tas tā tev neitrāli? Tas, nu kā neitrāli, nu... Nu, kā ir, tā ir, vai ne? Kamēr viss dzīvē, tur būs labi, tikmēr viss būs kārtībā. Nu, varbūt, ka viņi ir atraduši veidu, kā šo vēzīti ir tā kā noturēt rāmīšos, vai ne? Varbūt viņi doda, kā saka, zālītes. Un tā zālītes ir atrastas. Jā, nu, zin kā, tas varbūt... Ne, komanda ir pirmajā vietā rietumos. Nu, komanda ir pirmajā vietā rietumos. Viņi spēlē labi, spēlē tas pats Aikla. Arī pēdējā laikā es man spēlē labi. Jā. Es spēlēs 7 uzvaras. Tā kā... Un nevar sūdzēties, nu par to pašu Bļugers, tas īsmā kā Bļugers labi pēdējā laikā tieši pirms treida viņš īsmā sāka krāmēt kaut kāds punktiņus. Viņš jā par sevi tā kā, viņš jau rekur, es esmu. Pret St. Louis piespēlīja tādēl, vai ne? Viņš pēc tampu golu viņš ir. Vegas beigās atdeva tur pretī kuru kārtu? Trešo, ja? Jā, trešo raundu un aizsargu Liberatori. Jā, Okay. Bet prikals lielākais šajā visā, tikai mēs tagad runājam par Vegas, mēs runājam par par Pitsburgas situāciju, bet īstenībā, kas visā šajā pasākumā ir visburvīgākā komanda. Un to mēs nerunājam par nākumu, aiznākumu vai vēl gadu uz priekšu, bet mēs tā kā vēl ilgāk uz priekšu. Jo tā īstā komanda, kas šobrīd ir uztaisījis pārbūkas, klusiņam to ir izdarījusi, un ko mēs patiesībā varbūt maz pievēršam uzmanību, bet Tūdās nolasīšu, cik tur ir... Jā, tre, kur ir. Tātad, Nashville Predators. Jā, viņi atdeva Grandlund. Nu tur ir pamatīgā izpārdošana sākusies. Viņiem ir izpārdošana, bet paklausies, kas viņiem ir nākamās 3 sezonas. Tātad nākamajās 3 sezonās viņiem ir 5 pirmās kārtas drafti, 6 otrās kārtas drafti, 5 trešās kārtas drafti un 6 ceturtās kārtas drafti. 3 sezonās viņi nodraftē jaunu komandu. 3 sezonā pilnīgi jauna komanda. 5 pirmās, 6 otrās, tu tur var uzbūvēt 3 sezonu laikā ļoti labu komandu. Nu, tā kā jaunais džekus, un pamazām ar pieredzes bagātiem, tu viņus vari, tā kā saka, iesaistīt. Šī jau vajadzētu pievisēt un pasakot līdzi. Nu, labi, es teikšu,
piecu gadu plāns tas ir. Nu, jo, nu, pieci gadi, nu, jā, tur pēc tam vēl jau tāpēc draft kārtīns būs sākumā normāls zāģējs, tad būs vēl nu, tā kā labākas pozīcijas un tā tālāk. Var jābūt, ka viņi vēl kaut ko pagūs izdarīt, bet Nashville ir komanda, kas šobrīd patiesībā nav, jo tā, ka viņi ir pilnībā izslēgušies no playoff cīņas, labi pārdodot Granlundu, viņi nu, to izdara. Izskatās, ka viņi izslēdzās, jā. Bet pēc punktiem, nu, zin kā, Viņi vēl kā mēs 8 ticējām punktu. Vairāk un oh, jā. Nekā, nu, Nashville šobrīd no 8 punktu. Nu, tas ir 4 spēles, tas nav maz, bet viņiem un viņiem, starp, viņiem pret, nu tā, pastoties šobrīd rietumos wildcardos ir Krakens un Winnipeg ar 72 punktiem, Nashville ir 64, bet Nashville pret Winnipeg ir 3 spēles rezervē pret Seattle 2. Mm-hmm. Nu kā teorētiski nav tik traki, bet viņi izdomāja, nu, nope, bottom out, not gonna happen with this roster. Kas man liekas nav slikti. Bet zini, kas ir? Kas ir Nashville's GMs? O, es neatceros no galas, kas Nashville's GMs. Zini kā, nu viņš varētu... Viņš, piemēram, ir arhitekts visam šim, ka mēs iegūstam tās draftkārtas un tā problēma. Zini, kur varētu būt? Ja, piemēram, Nashville sūkā nākam... Nu, ļoti nosūkā nākam, bet ļoti sūkā. Davids vēl pēc diviem gadiem... Davids Poils. Davids kāds? Poils. Problēma varētu būt tāda, ka Davids Poils pats to savus augļus nesagaida, ka viņš ir atlaists jau. Zini kā, man liekas, ka viņš netiks atlaists, zini kāpēc. Nē, nu tad man arī tā liekas, nu tad tev ir jābūt ar owneru, ka Nē, GMs ir... ar owneram ir izstāstījis. Klausies, mēs darīsim tā un tā, būs skārbe visticamāk, lūdzu neatlaid mani, bet pēc laiziņu vajadzētu būt riktīgi zaļīgs. Zini kā, par David Poili tā, viņš kārtoja darījums Nešalā, kad Krastiņš tur vēl spēlēja. Ok, viņi neatlaidīs. Viņš no 97. Gada strādā ar to komandu. Viņš ir tas, kurš izdarīs visas darbības līdz šim, kāpēc viņi tur toreiz aizspēlējās vai ne, līdz Stanley Cup cerībām un tā tālāk. Viņi neatlaidīs. Viņš turpinās strādāt. Viņa, nu, galvenais, lai ir veselība. Viss ir kārtībā tam ar kungam 73 gadi, bet lai viņš kā saka, šo visu izdara līdz galām. Bet pagaidām nekas neliecina, ka varētu kaut kas diži mainīties. Bet ļoti labi, Dēvs Pols, viņš šito pasākumu uztaisīs. Kolumbus beidzot aizmainīja kādu no saviem vārtsargiem. Jā. Korpusala uz Los Angeles Kings pret Jonathan Quick un atdeva arī labo aizsargu. Izkrit no galvas vārds uz vārds. Gavriko? Jā. Nu, Gavriko. Elvija var... Pēc tā Instagram posts spriežot, Elvi labāko čomu komandā izmainīja. Nē, nu viņi jau visur tusē kopā. Nu jā. Žāk, ka Elvi neaizmainīja, bet vai tu tici, ka Elvi vēl varētu aizmainīt šajā trade deadline? Tagad, kad Korpus ir prom. Nē, Korpus ir prom, domāju, ka nē. Labi, vai Jonathan Quick paliks? Jonathan Quick, vat viņu gan aizmainīs projām. Jo tas arī ir tas plāns, jo padomā, tev tā globāli, nu tev kāds sakars? Nu, kvīku, tā kā priekš kam, nu tad viņš nāks nu. Elvi audzināt ar savu baigo piemēru. Nē, nu var jau būt, zin kā, vai ne? Kā Elvim šogad ir gājis, varbūt viņam kaut kādā audzināšana prasās. Vai, nu, tev ir, nu, nu paņem labu vārdu saka treneri, vai ne, vai kaut ko tam līdzīgi, jo šis neliekas, nu tā kā neliekas loģiski tas viss, nu tev ir 37 gadīgs vārdsargs. Šāds vārdsargs ar šādu vēsturi, protams, Los Angeles Kings un Stanley Cups un viss, nu, grūti pat izstāvoties kviku citā formas tērpā, piemēram. Jā, man ar tā. Nu, tu nevar. Viņš ir... Krēklātā. Nu, tas nav pareizi. tas nav pareizi. Un viņš, es domāju, nonāks citur, tāpēc, ka viņš kā Stanley Cups izcīņas otrais vārdsargs kādai komandai, otrais vārdsargs, nu, teiksim, kā backups, vai kādā situācijā, kurš var izručīt ārā kādā situācijā, tas ir Jonathan Quicks. Un patiesībā... Un tā komanda ir Buffalo Sabres. Tieši tā, Buffalo Sabres, bet zini, kur vēl komanda tiek vilktas līnijas? No. Vegas. Un Vegas ir pirmā, jā, nu Vegas ir pirmā ir kurā čaubīgi, varētu parādīties Jonathan Quicks. Un es tā kā skatos... Varbūt Vegas var Elvīt arī atriemainīt. Skaties uz interesanto stāstu šajā visā. Nu, loģiski, ka Elvis ir labāks materiāls. Nu, tādās viņa nākotnes nu, vārdā. Nu, jā, es pēc, ka šajā Stanley Cupā, kas zina, varbūt Quicks pat tieši tajā mēnesī būtu labāks. Bet atkal, ja tu gribi tikai playoffiem vārdsargu paņemt, tad deku Quicks ar pēdējo līgumu gadu perfekts ir perfekts variants. Perfekts variants. Un tad kaut ko Kolumbus turpina bīdīt, bet teorijā abiem algi ir identiski gandrīz. 5-400 Quickam arī ir piecīts? 5-400 Elvim, 5-800 ir Quickam. Nu tā kā, var jau būt kāds pateiks, hei, starp citu. Par naudu runājot. By the way. Vai ne, es neticu tam, bet būtu skaisti. Jo paskaties, varbūt tas plāns arī ir tāds, ka Quicku mēs ņemam, lai viņš daņu kaudzina. Nu tas ir otrs skatu punkts, ko varētu varbūt pavērst. Un tad Elvi,
Papā. Bet tad tev ir jā, daņu kaudzināt, bet tad tev vajag ar kviku parakstīt vēl vienu līgumu. Jā, tā ir tā šā. Viņš saka, oh, forši, Ohio, bet es Columbus, šeit varētu labu sezonu, ja neizvadīt. Pasakojot līdzi, nu tā, Timo Majera sāga, man liekas, bija nu viena no tādām garākajām. Ar to mainīs, nemainīs, beigās aizmainīs uz New Jersey, un tur bija tas, ka, nu, komandas var teorētiski runāt ar viņu, kamēr viņš tur pārstāvēja San Jose Sharks par iespēju pagarināt līgumu. Man liekas, ka NBA pēc noteikumiem to nevarētu darīt. Nu, tu vari wing-wing dīlu sarunāt, bet nu šitā, ka mediji par to raksta, nu, tāds nestrādā. Varbūt, ka viņi sazvanījās ar Kviku un izstāstīja šito plānu. Hai, Jonathan, vai tu esi ieinteresēts audzināt Daņiku? Mēs tev iedosim tādu summu, divu, trīs gadu līgumu. Cik tu gribi pats, kā tev liekas, cik ilgi tu vēl gribi spēlēt? Esi pie mums, būs otrais vārdsargs, un tev, principā, ar audzināšanas darbiem būs jānodarbojas. Vai tas tevi interesē? Kas zina, varbūt Kviks ir pateicis, jā. Lai gan grūti iztēloties, vai ne, Jonathan Kvik, kas, nu, manā galvā viņš ir Stanley Cup čempions, vai ne? Es tāpat nesaprotu, kāpēc viņam vajadzēja korpi tagad. Nu, zin kā, ja tev vajag uz playoffiem vārdsargu, labi, viņi tur Koplīs, Kviks dalījas pusē, un Kals Petersens arī spēlē. Visiem statistika diezgan bēdīgi kopumā šajā sezonā. Nu, vai Korpis būs tas, kurš viņus vilks playoffos, Korpis iepriekš playoffā vilka, tā, kad arī vēl bija Tortorella kā galvenais. Nu, nebija. Ai, nu, labi. Tas bija nē, nu, bet arī, nu, toreiz, labi, vienu gadu viņam sanāca, bet tas bija ar Bobrovski. Nu, tā kā man liekas, es nezinu, man liekas, ka ļoti jocīgs darījums vispār no Kings komandas kā tāds. Viņi varēja no šitā visa izdarīt kaut ko vairāk, un es domāju, ar Kviku vēl vienu sezonu playoffos nospēlēt. Nu, labi, nu, Kviks traumas un viss pārējais, tā statistika viņam ir briesmīga. Bet tas ir Jonathan Kviks, viņš ieslēdz savu, zikā, tā kā rāda, ka bieži vien spēlē playsīt, ja? Viņš tā spēlē, un tad tu sāc zāģēt, tad tu iesēdies, vai ne? Tas ir Jonathan Kviks playoffos. Nu, tas ir Jonathan Kviks playoffos. Nu. Labi, par playoffiem. Līdz šim skaļākā mājaņa. Nu, spilgtākais spēlētājs, kurš nomainīs komandu. Čikāks Blackhawks. Pateic, paldies Patrikam Keinam, un viņš tiešām nonāca New York Rangers. Man patīk, es pirms kādām 3-4 dienām Instagram, man liekas, tajā Bleacher Report Open Ice profilā bija. Man New Yorkā bija mājas spēle, un tur jau bija fujak ar Keina krekliem New York Rangers. Un viņš tiešām nonāca New York Rangers. Bet Rangers uzreiz, tā kā mēs domājam par viņiem nopietnāk, kā pretendentiem uz Stanley Cup, vai gribās redzēt, kā Patriks Keins tomēr slido. Redz, šitajā visā stāstā, kad tu paskaties uz papīru, vai ne, un tad liekas, šitien ir čempionu materiāls. Nu, re, kur ir? Mēs skatāmies uz aizsardzību. Ejam un ceļam kausus. Mēs skatāmies. Paročiks ir, jā, aizsardzība jā, jā, ir, uzbrukums ir, jaunie ir. Jā, ne, tur ir jaunie, tur ir aizsardzība, trauba, kapteins, vai ne, vārtos, tev ir šis ķorkins, vai ne, izcil, tas, ko tu vēlies, tev ir uzbrukums, jā, mēs ejam cauri, vai ne. Tev ir Keins, tev ir Panārins, tev ir Tarasenko, tev ir Mika Zibanejāts. Tad tev tur ir, vai ne, Kapo Kako tev parādās, vai ne, tur ir vēl arī vesela virkni spēlētāji. Zini, ka šitā nav tā šaiba, ko var salauzt un visiem izdalīt. Un te ir tā lieta, ka ripa ir viena, un vairākumā arī nav vietas, principā, visiem. Jo tie, kas spēlē vairākumu, tur tagad būs jādaud, kā, nu, taču nāks Keins iekšā, kā tagad mēs dalīsim, vai ne, aizsargi arī spēlē divu skaitlisko vairākumu, viens pirmā, otrs, otrā vairākuma sastāvā. Panarins, Zibanejāts, nu, kurš... Bet tu atmeni, es aizdomājos, tas, ko New York dar šajā, viņi iemainīja Tarasenko, viņi iemainīja Keinu šīs sezonas laikā. Šis ir tas burvīgākais stāsts tajā visā, jo tad, kad Tarasenko iemainīja, atceries, es arī teicu, Dan, nu tā kā Keinam, nu nav variantu, nu nav variantu var ar Keinam. Bet redz, ka var. Bāc, un šis bija super gājiens. Bet tu atminies, kad pēdējo reizi tieši ar maiņām, nevis tur ar draftēšanu, ar free agent signingiem, kad šitā ir NHL nu, būvēt nu, pēdējo reizi komanda, super komanda. Capspace viss čakarē, es gribu viņu lielāk, es gribu, kādreiz Sergejs Fjodorovs bija top apmaksātākais atlētis Ziemeļamerikā, pasaulē viņš pat bija. Viņš bija priekšā Schumacheram, priekšā NBA spēlētājiem. Tās algas nav mainījušās. Fjodorovs bija vienu laiku apmaksātākais. Nebija tā tas ar Fjodorovu, tas jo, tur, nebija tas nu, dīls, kur bija jānomačo, tas, nu, kur... Bija jānomačo, bet tāpatās. Tāpatās, tev bija precedents, vai ne, vienalga. Bet, jā, Drūrīs izspēlē super loza šito visu. Viņš ir izmainījis, viņš ir parādījis, ko viņš var un kā viņš var, bet tagad... Bet vienalga, vai tu uzskati, ka New York Rangers ir top 4 kontenti? Vai viņi, es tagad ieiešu pie čumiņiem? Bet CFA pastīties, kāda ir koeficienta uz Stanley Cup uzvarētāja. Vai tu domā, kur tu domā būs New York? Kur domā būs New York Rangers? Es teiku tā, ka New York ir skaists titulu pretendents, bet viņi neizcīnīs titulu. Viņi neizcīnīs titulu. No es tiešām, viņiem ļoti labs materiāls. Es tev daudz cits jautājumu. Ko tu gribi? Jautājums bija, es tagad ieiešu pie čomiņiem.
Bet CFA pastīties koeficients. Kā tu Stanley Cups ieguvē? Kā tu domā, kurš būs New York? Nu tā kā, kur viņi būs? Vai viņi būs top 4 nekā? Nebūs. 4 nekā viņi nebūs. Ja nu vienīgi nav tur cilvēki sākuši krāmēt un tas maina to koeficientu, tas jau arī no situācijas. Kā domā, kur viņi būs tad? Nu, es domāju, ka viņi būs 5-6. 5-6. 5-6, okay. Domāju. Labi. Viņiem jābūt 5-6 kaut kā. Es teiktu, ka viņiem vajadzētu būt 4 nekā. Tagad, nu tīri pēc... Tīri tāpēc, ka uz jā. Papīri, jā? Jā. Vai tā ir? No stūliņu apstīsimies. Tā ir tī, ja jūs zināt, cik daudz pie čomiņiem var izvērēties, kur brīvos līdzeklīši investēt NHL. Bet zini, kas arī pats interesantākais šajā visā stāstā, kamēr to meklē. Iedomājies tagad komandas, ja, kas riktīgi loudo iekšā riktīgi savā sastāvā un atdod ļoti daudz, lai varētu iekļūt labā pozīcijā pirmām kārtām izslēgšanas spēlēs, otrām kārtām, lai viņi varētu cīnīt Stanley Cupu, bet komandas Toronto Maple Leafs, kas ir arī pie Maple Leafs, mēs aiziesim, viņam ir ļoti daudz transferu un maiņas darījumi ir bijuši. Toronto Maple Leafs, Tampa Bay Lightning, New Jersey Devils un New York Rangers. Divas no šīm nosauktajām komandām, principā pēc visa reglamentu, viss sanāk, ka viņi pabeigs, ja playoffs sāktos rīt, viņi pabeidz sezonu pirmajā kārtā. Ja domājies, Rangeri, Devili, kas atdod daudz, Tampa Bay, kur ir mani materiāls, un Toronto, kas atdod visu savu dzīvi, lai kādreiz mūžā pārvarētu pirmo kārtu. Divas no šīm četrām nosauktajām komandām nebūs pārvarējuši pirmo kārtu. Es tev gribu uzdot jautājumu. Vai nu, tu to mēs parasti darām visu šo raidījumu. Vai tu varēsi atbildēt vai nevarēsi atbildēt pareizi? Es domāju, ka tu nevarēsi. Ja tu varēsi atbildēt pareizi, mēs braucam uz Dzelzavas, jau tev ir jākomentē hoķis, man jākomentē bases, es tev nopirkšu šokolādīti no mūsu vending mašīnas turienes, ja tu atbildēsi pareizi. Kas man atbild? New York Rangers nav četrniekā. Tur tev ir taisnība. New York Rangers ir piektie ar koeficientu 11. Nosauc man top četrnieku. Tev nevajag secība, man vajag, ja tu nosauc visā līgā? Visā līgā. Nu, tā kā galvenos favorītus šobrīd uz Stanley Cups iegūšanu pēc čomiņa no BCF bookmaker domām. Četras komandas. Vegas ir četrniekā? Vegas nav četrniekā. Nopietni? Vegas ir, zin kur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Klauni, 10. Vegas. Te, bet cik ir tāpēc tas Vegas? 10 nav objektīvi teikt dalīta 7. līdz 10. vieta. Tā 16 koeficents uz... Jo, es neteiktu tev cits komandas. Jo man rietumi višiņ mulsina visā šajā stāstā. Ja es teiktu, ja man jānosauc... Nosauc četras komandas. Vispār līgā. Jā, līgā. Kāds pēc, uz kurām ir vismazākie koeficenti, kuras BCF? Čomiņu uzskata par galvenajiem favorītiem. Labi, Boston. Boston ir vieno. Okay. Boston ir tā kā ar vismazāko koeficentu 5,5. Karolīna ir. Karolīna ir 8,5, trešais mazākais koeficents. Zini kā, es nepareiz sākumā darīju. Nav jāstāst uz rietumiem pareizi? Es iedo hintu. Nav jāstāst uz rietumiem top četriniekam. Pareizi? Es tev nosauc man četras komandas. Labi. Divus nosauc. Boston, Karolīna, New Jersey, Toronto. Es biju pārliecināts, ka tu nosauksi šo četrnieku. Tu vienā, ar vienu komandu tu kļūdies. Nu, Toronto, ja? Nē, tu Toronto ir iekšā, bet nav New Jersey iekšā. New Jersey ir uzreiz aiz Rangeriem ar koeficientu 13. Tampa tad ir? Nē. Bullshit, nu kāds sakars tad? Stanley Kausa īpašnieki! Kāds sakars? Domāju, ka tie, kas cīnās par vietu izslēgšanas spēlēs izmisīgi. Colorado Avalanche šobrīd ir otrais mazākais koeficients uz Stanley Kausa uzvaru. Koeficients 7. Tātad četrnieks ir Boston 5,5, Colorado 7, Karolīna 8,5, Toronto 9,5. Nu nebū. Nē, nu. Nē, es jau pro... Nu kā? Tu esi čempions, nebū. Kamēr tu neesi izkrits no Stanley Kausa izsīņas, vai tu tur neesi iekļuvs. Colorado ir čempions pagaidām. Jā. Ienāks play-off, tu taču zini, mēs sabērsim, uzrakstīsim uz lapiņām komandu nosaukumus un vienu izskritīs ārā. Mēs atkal draftēsim? Tas būs skaisti, tas bija liels. Mēs pagājuši, ka draftējām. Jā. Es tā kā zaudēju, bet es jūtos uzvarētājs. Nē, tu gribēji vienkārši man iegriezt, un es sanāku, ka tu iezvēdzi. Es zināju, ka tu neņems Colorado, tāpēc es tev nocēlu, ka tu Calgary nocēlu. Un tu apvainojies paņem Colorado un beigās uzvarēji. Bet paskaties, nu, kas tik te nenotiek NHL vai ne, tie transferi. Un arī, kur man palika tagad, es biju taču atvērs vaļā, labi, atvēršu vēlreiz. Komanda ar nosaukumu Toronto Maple Leafs. Vai es apskatījies viņu maiņas? Viņi arī diezgan aktīvi. Nu, viņi jau kādu laiku. Mums ir rakstīja laiva laikā, es atceros par to vienu. Jā. Viņi ļoti aktīvi sāk strādāt. Kāls Dubas
ģenerālmenedžers. Un, nu, tur to nevar savādāk. Tur ir jāšancē, tur nevar. Bet, skaties, tu teiki, tagad Tedijs atstiept kājas un sēdēt. Tedijs var vispār. Viņš ir playoffos. Viņš ir iemainīts playoffos. Viņš sītās par playoff un viņu iecēla playoffos. Superīgi. Bet, zin kā, lai gan teorētiski viņi ir tikai pa 6 punktiem, man liekas, priekšā wildcard zonai. Nu, tur viss būs kārtībā. Ne, fuj, ne pa 6, bet par 11, bet no 8. vietā no, ir 72. Būtu 3 punktu sistēmas satrauktos. Jā. Nu, tā. Jā, tad kas viņiem te februārī ir pievienojušies vien, tad jau Railīs ir tas tālāk, kas viņiem atsjāri, Pilārs, McCabe's sanāk, viņiem ir savākts Lafertīs, Gustavsons, Šens sanāk, pag viņi kaut kā no šiem nesūtīja projām pēc tam. Nē, nesūtīja gan. Nu jā, ar vienu sakot, viņiem ir ļoti daudz maiņu, kas tagad ir izdarītas, varbūt tur atvērt, tur bija kaut kas labāks tas variants, kur var redzēt smukas. Oi, man te pa datumiem ir salikts, man tur es tā. Labi, vienmēr saka, viņš tie spēlētāji tur bija dzīvi tiešām, un viņi baigi aktīvi ir tagad. Nu, viņi ir rīktīgi aktīvi šajā laikā. Un zini, ko es sapratu? Es iegāju apstīties Kyle Dubas. Nu, tīri. Jā, viņi McCabe dabūja. No... Jā. Un es iegāju apstīties Kyle Dubas. Un es atceros vienkārši to laiku, kad viņu parakstīs, domāju, interesanti, cik ilgs viņam ir līgums. 5 gadi viņam bija parakstījis līgums, kad viņš parakstīja ja viņu. Šis ir pēdējais gads viņam. Oi. GM-am. All or nothing. Tu jūti, šis ir all or nothing. Viņi ir izmainījuši, principā, viņiem, labi, kodols tev ir skaidrs, kas ir Toronto Maple Leafs kodols. Tur vispār nav jautājumu, vai ne, ar viņu līderiem, sākot Roston Matthews, tur Marneriem un tā tālāk. Bet tā komanda, kas ir riņķī, ir pārbūvēta, vai ne? Un viņi ap kodolu uztājas ar kaut ko jaunu. Un šis ir tas... Un kas ir pats interesantākais šajā visā? Viņi vēl nav pabeiguši savus treidus. Viņiem būs vēl tie treidi. Toronto Maple Leafs, kas ir aktīvākā komanda šobrīd, viņiem būs vēl treidu līdz sestdienai. Varbūt tā būs vārdsarga līnija. Es pats pat nebrīnītos, ja viņi kaut ko tur vēl mēģinātu paspecināt. Kas viņiem bija varoši? Nē, nebija zin kā, tā ir Toronto. Kāls Dubas, all or nothing, es saku, viss, viņš, ja viņš šogad netiek pāri pirmajai kārtē, nu neviens viņu neparakstīs jaunu līgumu, nu aizmirst, nu nekad tas ne, nu, Toronto lāsts tas ir, viņiem ir jāpārvar, nu kā viņiem ir, viņi cer uz Matt Murray, viņš tā kā atdzīvojies, jā, tā kā, teiksim tā. Ai, es te vēl pastījos par, nu, sen latviešu hokejas nebija aizmainīt. Kopš Rudolfa Balcera, man gribas teikt, vai ne? Un Erika Karlsona maiņas. Tā droši vien ir pēdējā maiņa, kad kāds latviešu hokejists ir aizmainīts NHL. Laikam, jā. Es pieņemu, ka jā. Es paskatījos, kā mūsu hokejisti NHL pret ko un kā, protams, ir mainīt. Nu, pirmā maiņa, ko es domāju, katrs Latvijas hokeja draugs atcerās, nu, varbūt neatcerās piedzīvojis, bet zin, ka tāda bija Ozoliņš pret Nolanu, vai ne? Nu, jā. Tas tā ir tā kā standarta. Stenlīkals maiņa. Tā ir Stenlīkals maiņa, ko mēs ceram, ka varbūt Tedijs pret šito. Aizsargu un trešo raundu piku būs tieši tāda pašmaiņa. Bet šo un to es biju piemirs. Piemēram, kā Karsums nonāca Tampa Bayā. Kā Boston bruņojoties playoffiem, Karsumu aizmainīja pret Marku Rečī. Nu, pret Vesterānu tajā laikā. Labi spēlētāji. Interesanti man likās. Man visi interesantākā liekas Artūra Irbas maiņa no Karolīnas uz Kolumbusu. Jo iejot NHL trade trackerī, tur visur, kur ir future, nu, dažreiz ir tās maiņas, kur spēlētājs pret future considerations, nu, respektīvi vēlāk vienosies konkrēti, kas joprojām nav vienojušies. Karolīna tā arī neko par Arčī nav saņēmusi, ja es pareizi saprotu. Un, tas bija traks laiks, viņam viņš tur bija tajā spēlētāja asociācijas, viņš tur bija prezidents, viceprezidents, es neatceros. Un līdz ar to tur arī bija... Teorētiski, Sandis Ozoliņš ir aizmainījis par Tagaru Savielu. Nu, tie ir tehniski uz drafta. Tie ir tehniski tā sanāk, jā. Kad Sandis nonāca Karolīnā, Colorado dabūja Nolanu Pratu pirmo kārtu, otro kārtu un otro kārtu. Un 2000. Gadā otrajā kārtā ar 63. Numuru tika izvēlēts Agars Savielis. Tā kā teorētiski Sandis sanāk par Agars samēnīts. Un Sandis kopumā karjeras laikā 1, 2, 3, 4, 5 reizes ir aizmēnīts, kas no latviešu hokejistiem man šķiet ir visvairāk. Skrastiņam divas maiņas karjeras laikā. Un Sergejam Žoltukam trīs. Sergejam Žoltukam varētu būt tāda visnerespektējošākā maiņa no komandas, kur viņš pārstāvēja līdz tam, proti, kad Edmontonu viņa aizmainīja uz Minnesota. Atcerēsimies, Sergejs Minnesotā kļūpa par kapteini.
Viņam tur bija ļoti labs rezultāts sezonas. Viņš bija konferences fināls. Viņš bija vairākums spēlētājs. Nu, tu nemaini vairākums spēlētājs prom pret neko. Trīs sezonas viņš pavadīja. Četras, laikams. No 11. No 1. Līdz 4. Gadam nospēlēja. Edmontons Oilers saņēma 7. Raundu izvēli. 7. Raundu izvēli. Un atdeva pretī nākotnes kapteina komandai. Pēc tam Sergejs arī uz Nešvilu tika izmainīts. Nešvilu tur Minnesota sāk jaukties nost, un Nešvilu tur cerēja, ka aizies. Tā kā tā, tas par Latviju. Bet, starp citu, kas vēl ir par vienu komandu, ko mēs arī katru gadu pieminām, mēs ar par viņiem turam īšas, tomēr tā ir Edmontons Oilers komanda. Jā, mums globāli mums gribas lai Edmontona. Globāli vajadzētu lai Edmontona uzvar. Nu, redzi, interesants stāsts Matijas Ekholms. Viņi iemainīja ar viņu. Nu, tas ir ļoti labs pastiprinājums. Nu, īstenībā, ja skatāmies, arī bija McDavidam prasīts, nu, kā īstenībā viņam ir. Viņš tās maiņas skaņš seko līdzi kā fans vai kā uzreiz domā par savu komandu. Saka, es domāju, ka viņš domā par savu. Es ceru, ka viņš loģiski, ka domā par savu komandu. Saka, tas nevar mierīgi sēdēt. Viņam esot bijis, nu, viņš negluži teica vārdu stress, bet viņš bija tāds satraukts par to, ka visi uzlādējās. Visi uzlādējās, un kas notiek ar viņiem, kas un kā. Un tad tikai reku maiņa pareizā virzienā. Tur Matijas Ekholms iegūts, un tas ir baigi labi. Un zini, kādu lielo lozi īstenībā viņi ir izvilkuši Matijas Ekholms? Tas izmēr fenomenāli. Arī Nešvils Predators, jā, bijušais spēlētājs. Nu, viņš var nospēlēt ar vairākumā, bet nu, viņš varbūt nav varbūt ar tik lielu lomu vairākumā, bet viņam tomēr, nu, kā saka, būde ir, spēka paņēmieni, spēle aizsardzībā, viss tas, kas aizsargam ir jādara, nu, viņš ir ļoti labs spēlētājs šajā ziņā, kas ir ļoti vajadzīgs, kā mēs zinām, Edmontonā, jo viņiem ir viss izņemot aizsardzības zonu un vārtsargi, vai ne? Bet kas vēl ir svarīgi, vai ne, šis teiciens? Happy wife, happy life, ja? Un priklis ir tāds, ka Ekholma sieva ar bērniem esot sajūsmā par šo maiņu, un viņi nevarot sagaidīt, kad viņi varēs nonākt Edmontonā. Un to man likās, paga, ko? Tā ir Edmontona. Es varbūt, viņi sajūt, neesmu. Varbūt viņi sajūt ar Vancouver. Nē, priklis ir tāds, ka tā vienkārši tādās, ne, sieva diezgan nopietni esot ar slēpošanu kādreiz nodarbosies un aizrāsies. Okay. Bērniem arī viņi tur Zviedrijā, zin kā viņi no Ziemeļa gala vairāki nākuši un Ore, man liekas, bija tā pilsēta. Un tad jā, arī Orē notiek arī pasaules kausa. Jā, un redzu, viņiem arī tur ļoti forši tur ziema un klimats un tā, un slēpošana, un viņi bez slēpošanas nevar, un viņiem vajag. Un viņi bez mazā jau pa priekšu skrien Ekholmam par to, ka viņi nonāks Edmontonā, varēs slēpot un dzīvot normālu ziemas dzīvi. Ja tur vasara ir šitik, mums ir vairāk vasara nekā viņiem ir vasara. Un līdz ar to viņa sajūsmā. Tā kā Edmontona ir iegūsta principā diezgan laimīgi spēlētāji. Tas ir labi, jā. Tas ir ļoti vērtīgi. Tas ir ļoti labi. Tu zini, ka viņš mājās būs priecīgs? Jā, mājās jo visas tās mājas parasti, zini, kā apgrūtinājums, man saka, ģimenē, ko tur tā. Šitien tas nebūs. Ekholmam viss ir kārtībā. Viņš brauc uz turienu un Zviedrs dzīvos zviedriskākos apstākļos kā Zviedrijā. Tā varam pateikt. Tas būtu apmēram tā. No tā. Jau, labi, laiks ir paskrējis, jāskrien tālāk darbos. Es ceru, ka izbaudījāt doubleheader šodien no šajā nedēļā no Faceoffiņa. Bija laips, ja neredzējāt laips. Es domāju, arī atkārtojumā varat nostīties, liksies tāpat interesanti. Bet, ko es uzreiz gribu pateikt, labi, nezinu, šodien epizodu mēs nepagūsim ielikt. Plus mīnus kaut kādiem astoņiem, ne? Mēģināšu. No, labi, pat ja astoņas ielikt nokavēs. Bet anyway, šodien ir derbijs Ambrī-Lugano. Punktu ziņā arī tas ir derbijs ne tikai tāpēc, ka viņi ir itāliski runājošā šveidzes daļa, un tur viņiem ir vairāk kā hokeja spēle šitais. Viņiem ir jā, uzvar hokeja spēle. Un sestdien noslēdzās reguļārkā Šveicē. Mēs nezinām pozīcijas, mēs nezinām vietas, bet sekojam līdzi, un nākamdē sāks jau play-ins. Tā kā, kā saka? Īstais laiks. Jā, vēl īstais nepieslēdzāties Šveicas hoķītim. Tā tagad ir īstais exactly. laiks. Okay. Mums būs trīs kodiņš. Trīs būs jauns kodiņš uz play-offiņiem, kā reizi īstenībā. Ļoti labi. Jā, varēsim go trīs kodiņš sagaidāt, gaidat to. Jā, nākamajā reizē nedēļā jau tehniķi mums būs kodiņš. Sakārtot. Vajadzētu, man liekas, ka jā. Nu, tu sakārtot. Šito mēs atstāsim. Tulī būs play-offi daudz kur Eiropā, un tā kā nākamdien mēs duršiem pieslēgsimies gan rezumē trade deadline. FIBA čempionu līgā būs. Un tātad attiecīgi arī, kas ir Eiropas hoķītī, kur mūsējie tikuši play-offos, kur tiks, netiks un ko ir izdarījuši, tā kā droši vien Eiropa būs vairāk nākamā nedēļa, bet šajā reizē baudam un šajā nedēļa baudam NHL. Lai jums veiksmīgi nedēļas nogali, tiekamies nākamā nedēļa face-off. Es gribēju vienu mazliet viņu pateikt. Labi, davai, man vienkārši tam mīstāk.
Tam īsti vajag, bet Afrika, nu, ātri. Trešais gads jūs aizmetāt man dzimšanas dienu.